Labdien, tauta! Šodien es nāku pie jums ar jaunu suligo riektu! Jā, suligais reakts ir kā sveiki visiem. Šodien mēs reaģēsim uz repu, atkal uz repu. Kā vienmēr, nu, es cenšos uz mūziku reaģēt. Es nezinu, es īsti... Neredzu jēgu reaģēt uz kaut kādiem tur, tipa, nu, piemēram, neatklātie noziegumi bija cool, bet tādiem visādiem tur jocīgiem video, teiksim tā, jo pa lielāko daļu ir kaut copyright issues un tas ir liekas problēmas, ko man nevajag, tādēļ labāk paliksim reaģējot uz mūsu vietējo latviešu mūziku. Jā, tādēļ šodien mēs reaģēsim uz rapu G, Nātre, Steps un Zutis, Telpas prāks, saucās dziesma. Man bija neliela iespēja dzirdēt dziesmu, man Steps parādīja, tad mēs Steps esam tādi, nu, I guess, homies, čom, dažreiz iehangojam kopā un tā, bet, yeah, viņš parādīja, protams, es tā, nu, dzirdēju tā, tad vēl nebija gala versija, nebija, nu, jā, nu, klipu es neesmu redzējis, tā kā man tā ir pirmā reize skatoties klipu, es redzēju to sneak peeku, kas bija Instagramā klejoja apkārt, bet veselo klipu es turējos nestīties, kā redziet 23 stundas ago premiera, gandrīz diena, 13 tūkstoši views, tas ir daudz, tas ir diezgan solid cipars, teiksim tā tādēļ, jā. Pirms mēs sākam, jūs jau ziniet, nospiediet šim video like, show that love un jā, un vienkārši ķeramies klāt, klausamies beidzot mūziku un man jābeidz runāt visu. Švīs, savādāk, es nezinu. Aiziet. You fought well yesterday. Paga, Bauras. Your style is unorthodox. Bauras. Tā, aiziet. You fought well yesterday. Steps with the big Your dance. Your style is unorthodox. Okay, big reklam. Opa. Sunīši. Tap sprakst, visiem maniem Gunbergiem salūt tap sprakst. Kāpēc avangad priekšā sarūt tap sprakst? Tagad misli labāk pavabam un tap sprakst. Šitā telp sprakst, šitā telp sprakst. Tap sprakst, visiem maniem Gunbergiem salūt tap sprakst. Kāpēc avangad priekšā sarūt tap sprakst? Tagad misli labāk pavabam un tap sprakst. Šitā telp sprakst, šitā telp sprakst. Pirms G panta es gribētu teikt uzreiz acīt Wu-Tang vibe. Jūs jau ziniet old Wu-Tang vibe, kas sen nav bijis latviešu hip-hopā, būsim reāls, sen nav bijis. Un sem citu, sorry, ja mainās kaut kā tas apgaismams, tā ka sal var iespīdēt logā un nu, jā, sorry. Bet jā, runājot pa hooks, ja piedziedājums ir ļoti tāds, nu čisto tāds kačājošais, tāds Wu-Tang style, tāds nu tiešām old school vibe, kas ir, kas es vēlreiz saku, nav sen skanēt, nav bijis sen latviešu hip-hopā. Forši, kad rekur G, Nātre, Steps un Zutis, kā saka, vismaz uz dziesmu, atgriež atpakaļ to vilni. Tā kā, klausamies tālāk. Tu esi parastāks par sūdu, cuka lecīgāks par vārdu. Runāt jau nav grūti, bļa, kur tā palikt darbi. Atdaudzītās kauna galvo divu litru pieres. Gaidīs, kam ar viņiem dzīvi slavu naudu pienes. Caurumus pied, bebelās smadzes tev uz iedz. Kurš te kuram topi, kurš te kuram bēls iedveš. Viņa rokās troķi, tavās rokās atpies kabats. Ko nu tagad darīs, tagad ir su sevi slabat. Tas ir... Ok, es nopaldzēšu pirms katra. Un es nezinu, mēģināšu savas domas pa katru versu pateikt. G crazy versi, crazy, godīgi, crazy, tur, nu, tur daudz rindas, tipa, tādas, teiksim tā, es gribēju teikt sulīgas, bet ne, viņas tādas ir tādas, ar domu, bet tajā pašā laikā tas flows, tā balss, tā agresivitāte, ritīgi, nu, G ritīgi, nu, skanuši tā beat, it kā viņš, nezinu, piedzimtuši tā beat. Es nezinu, kā izteikt, bet, nu, jā, krūti man rītīk patika G. G pants bija ļoti krūts pants, foršs pants, shoutouts. Tas ir vaks, finito beigas, mēs ar G gazējam uz beat. Priekškars, kas krīt, sāk jūs dzīvi sarežīt. Ne, šis nav izdomājums, šis nav bez bondu šos. Ne, mēs nemočījam sūt, tā kā kontru flows, mājo... Ja,
Ok. Viedokļi ir visiem ir visādi viedokļi. Man daudz jautās, es nevaru vienkārši noignorēt šito rītu, daudz man prasīs, ko es domāju par to. Cen jau nātram bija tā kā, cik es saprotu, ar Contraflows tāds, ne bīvs, bet cipa, tur tas izlaicinājums uz rap battle bija, kas beigās, cik es saprotu, nenotika, nezinu, kāpēc vai kas iemesls, es nezinu. Bet es teikšu tā, ja Contraflows atbildes, tad cerams, dziesmā atbildēs, un ja battles, es labāk nevis gribētu redzēt Artūru pret Nātri, tas tāds mans, tipa, ja es būtu rap battle bookmakers, tad es gribētu labāk redzēt Dāvi pret Nātri, tas būtu more interesting battle, man vismaz liekas, more competitive, un abi būtu hella dope un būtu interesanti, man liekas, jo, Dāvis ļoti labs, manuprāt, arī ir, bet, tas tā, labi, tas ir krūti arī, kad ir šitādi dažreiz rap spēlē vai kaut kādas konkurences un vispārējo. Labi, klausamies tālāk. Nav bez kontrols, nemēs nemočījam sūt, tas ka kontrflows. Mājo pārliecību visos, tie betlā sūkās liso. Nātrens nespēlējās repaks, ka viso. Tas ir mīziens, kas raust, kucens jāņemais skaus. Trepak manās acīs vairāk jūtīt, tie parāk trost. Telps prakst, visiem maniem Gunbergiem salūt, telps prakst. Panāca spantu. Jāsap citi, ja jūs tur sakat, Edibē, tu padansi spiet, tu pause. Tāpēc, ka šis ir fucking reacts. Jums nepat, ja jūs gribat vienkārši dzirdēt dziesmu, links apraksa orinālajā dziesmā, aiziet klausieties dziesmu un tur nedzirdēsiet vispār neko, ko es saku. Tāpēc, šis ir reacts un šis ir manas domas. Tādēļ, jā. Nātram labs pants. Atskaitot, Control Disbar ir arī labs pants, kā vienmēr Nātram ir, solid verse, es nezinu, es Nātri īsti nebet baig, man liekas, whack verses un tam līdzīgi, tā kā vienmēr solid no Nātras, jā, tagad klausamies tālāk huku, tā kā jā. Pēc avantgada priekšā sarūt savs praks, tagad visi labāk pavābamūt savs praks, šitā telp praks, šitā telp praks, telp praks, visi maniem Gunbergiem salūt savs praks. Kāpēc avantgāt priekšā sarūt savs praks? Tagad visi labāk pavābamūt savs praks. Šitā telps praks, šitā telps praks, šitā telps praks. Lēlinamies kābakla pa zaudz palīgās. Tikai stāstīt tu māk, labāk atbild, ko sāk. Tagad sāp bīsti džīzi klāt. Atdod visu čīs, brāl, tiksimies mēs trīs, jā. Es tu krisa hil, šotot visiem tiem, kas neprotielās turēt čil. Keep it real, tu mani neizbrīn, labāk padomā uz brīd. Te liek, būs leikties, šis nav raps, bet gan rekets. Laiks pievilkt tev brackets. Steps going in, stepam šautās, stepam labs pants, man viens no mīļākajiem, man liekas, viņa pantiem. Varbūt ne mīļākais, man ir, varbūt kāda cita panti, banda relīze bija, kas iznāca, tur bija krūti, viņam panti arī ļoti daug, bet šitas rītīgi, viņš arī labi izklausās uz boom bap un... Un tagad tie, kas saka, ka New Wavey tikai ģūskuls, steps doing it, record with the old school G's, kā Nāta, record pats G, un arī record Zūcis, tā kā, jūs vairs nevarat neko pateikt stepam. Steps going in, steps making moves, shoutout stepam, labs pants, labs flows, viss čotka, labi klausamies tā tālāk. Šo vietu pametīs sprāgoņi ar kājām pa priekš. Mēs spridzinām uz beat, tu paliec bez iekšām. Tas, ko norīt tavu draudzin, šo dzirdot nav siekals. Mēs šeit uz palikšanu, tas akmenī iekals. Šis mums kā manifests, jums pārbaudījums tests. Ja izies uz savām kājām, tas būs labsirdības žests. Telps praks, ar mani G Nātru un steps. Cieņi nenopriks par naudu, tas ir bezobains steps. Telps praks, visiem maniem gu... Pēdējais vārds bija labs. Pēdējais bārs bija labs. Zuts, labi, protams, tur uz citu fonu, kā uz G Nātra stepa, viņš, teiksim tā, izklausās, ka ģipa, viņam tas mor ir kā hobijs, vai ne, ka viņš nav tik ilgi tur iekšā, bet, reku, kā piemēram, pēdējais bārs ir arī smieklīgs un labs pants kopumā, ir ait, tādēļ, es saku, tur G skaita, tad Nātra steps un, jā, krič, plus es negribu neko slikt pateikt, jo es zinu, kas ar trako Latviju notika, un es neesmu, I ain't about that life.
Nu, nē, nē, tas joks. Es ceru, es maz sapratu, tā kā, zūt, don't come for me, please. Iedod! Skaļāk, bļēj! Iedod, reiz! Pisties nahuj no šeit! Bet, nu jā, zūtim arī aipans, iedarās, iedarās arī uz kopējā visu tā fona, bet jā, kopumā krūti. Kumbergiem sauc savs prakst, kāpēc avantgad priekšā sarūt savs prakst. Tagad visi labāk pavā pamūt savs prakst, šitā talps prakst, šitā talps prakst. Savs prakst, visi maniem Kumbergiem sauc savs prakst, kāpēc avantgad priekšā sarūt savs prakst. Tagad visi labāk pavā pamūt savs prakst, šitā talps prakst, šitā talps prakst. Nu shoutouts. Big shoutouts, big shoutouts. Already, uzreiz laiks, telpa noteikti uzsprāga, mana, nu, varbūt šis ir green screens, tā kā man telpa uzsprāga jau, fonā jūs vienkārši nedzirdi, nu, nē, bet, krūts songs, es teikšu tā, ja man jā, nu, visu kopumā labi skanējusi beat, bet man favorite ir laikam G rītīgi, nu, skanēja it, kā es saku vēlreiz, kā viņš skaitīt, 30 tūkstoši gadus jau uz šitādiem bītiem un ar tādu stēlu. Bet pārējie arī nāca steps, zuts, rītī, good. Kas video taisīja, re, kur Klāvs Indriksons. Šaudās Klāvam, arī forš deva to old rajona type vaibu, kas arī bija tie cilvēki, arī, kas tur bija fonā, deva to vaibu. Tā kā krūti, man patika. Šitas bija tas, kas bija vajadzīgs, manuprāt, latviešu hiphopam. Kaut kas atgriezties tajos kā saka go back to the roots, atgriezties saknēs un uztaisīt kaut kādu šitādu song, ritīgi dope. Jā, tādēļ jā, jums patika, jūs jau ziniet vēlreiz saku aprakstā ir links uz originālā dziesma, aiziet noklausieties bez manas pļurgāšanas un bez manām runām, noklausieties vienkārši dziesmu, lieciet telefonos, klausieties, atbalstiet vispārējo un jā, var shoutouts, kas saka G Nātram Stepam Zūtim, kad uztaisīt dziesmu. Jā, jūs jau ziniet, LV Jērāns jums, subscribe-ojiet manu kanālu, ja jums interesē šādu tipu video, arī citu tipu video, kas ir kanālā, es nemāku vairs runāt, jā. Skatieties, izbaudiet, jā, that's about it, nošērojot šito video. Tiekamies nākošajā reizē, visiem peace!